Hokejisti pret basketbolistiem futbola laukumā. Ar šādu neierastu spēli Latvijas sportisti šodien godināja izcilā latviešu hokejista Kārļa Skrastiņa piemiņu. Kopš liktenīgās avārijas, kurā pāragri aizgāja bojā talantīgais latviešu hokejists, ir pagājuši te 2 gadi, bet gan Kārļa komandas biedri, gan citi sportisti uzsver viņu atceras un pieminēs vēl gadiem. Spēli vērot devās kolēģi Anete Bērtula. Hokejistus un basketbolistus vienā laukumā agrāk vasarā pulcēja tieši Kārlis Skrastiņš. Lai nevienai no pusēm nebūtu priekšrocību, basketbola bumbas un hokeja ripas vietām futbola bumba. Šodien sportisti atkal satikušies, bet nu jau, lai cīnītos par Kārļa Skrastiņa kausu un tādējādi godinātu hokejista piemiņu. Tas ir kuram, tas nav svarīgi, tad sporta sabiedrībai, kas tas ir. Tā ir traģēdija, kur nevar aizmirst. Praktiski visi sporta pārstāvi. Latvijā futbolisti, hokejisti, basketbolisti, volejbolisti zina viens otru, ja, tiekās viens otru. Es negribu teikt to skaļo vārdu draugi, ja, bet noteikti ir labi paziņas. Lai arī traģiskā lidmašīnas avārija, kurā aizgāja bojā talantīgais hokejists, notika rudenī, sportistus Kārļa piemiņas spēle sanāca šodien, jo tieši šajās dienās norisinās arī Kārļa Skrastiņa savulaika ar Oskaru Bārtuli kopīgi dibinātā bērnu hokeja nometne. Turklāt labākie Latvijas hokejisti un basketbolisti vienkopus var sanākt tikai vasarās, kad atbrīvoti no darba pienākumiem katrs savā klubā. Šķiet, ka Kārlis Skrastiņš šodien piemin ne tikai hokejisti un basketbolisti kopīgā futbola spēlē, bet arī pati daba. Spēcīgās lietus gāzes kāds bija no rīta nomainījuši futbola spēlē īsti piemēroti laikapstākļi. Pieminēs visu mūžu, katrs, kurš ir saistīts ar hokeju un katrs, kurš fanoja hokejam līdz tie visi lieli atbalstītāji. Es domāju, tas ir vienkārši tāds piemiņas pasākums. Kurš vinnēs? Hokejisti. Protams, hokejisti. Anete Bērtula, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.